Pulkstens 12. Mašīna pastāvējusi. Kaut kādu labu laiciņu un labi atzisusi. Mēģināsim piešķilt. Pagaidām arī nezinu, cik grādi. Bet sniegs kraukšķi riktīgi zem kājām. O jā. Kuroče. Izspiedīsim sajūgu. Pastīsimies, cik ir grādu. Lampiņas. Maģis, lai elektrību nēd. 19 grādi. Un ko mēģinām? Bļēd, lec no pusa abarota. Baigi labi. Tikai drusku paaugstināt apgriezieni. Webasto. Ļoti labi.